Hei! Sveicināti visi! Otrpus ekrānam. Mans vārds ir Ričards. Šis ir Klaus, kā ierasts. Un mums ir viesis! Čau! Čau! Kā tev vārdā? Nu, kā jūs gribat tā ir sauc? Vārds, kā gribēsim tā saukt? Mēs esam ceļā, bet ceļā uz kurieni? Tas jums vēl nav zināms? Nē, visticamāk, ka ir zināms. Dēļ virsrakstu. Ojojojojojoj, mums jau te iet jautri. Būs pikstuls jāuzliek. Mēs esam ceļā uz Ventspili. Atradu savu vienīgo dzeltono džemperi. Un viņš neatrada. Viņš atbalsta ko Chicago Bulls. Mani melns džemperis atbalsta VFO. Ok. Mēs braucam uz Ventspili, lai atbalstītu VFO. Nē. Mēs braucam uz Ventspili, lai atbalstītu noscīti. Ogri. Jā, šis īrs ir ogas. Viņš netiek pāri vēl pusfinālā. Bet jā, mēs braucam atbalstīt Ventspili, bet būtībā labu spēli. Un sīvu spēli vēlamies redzēt. Un šis vīrs vēlas redzēt arī kāds asums, vai ne? Tāpēc man sarkas džempe. Bullis! Šobrīd esam ceļā uz Ventspili. Maucam pa šosiju. Pa Liepāju šosiju gan, tas ir savādi. Ķemeros baigie grāvi, tur remonts. Baigie grāvi, remonts. Un jā, tieši tāpēc mēs atkal apdzenām. Šoreiz pūri. Kā ierasts. Vispār nav ādzi. Oriku velo braucēs. Vecīt zotu pusi jāmauts šodien. Nu jā, tā kā braucam uz Latvijas basketbola līgas finālu. Brauciet arī jūs. Brauciet arī jūs. Nezinu, kad mēs šo video palaidīsim. Ja ne uz šī gada, tad uz nākamā gada. Uz 23. gada finālā. Bet katrā gadījumā šodien sagatavojoties piedzīvojumam. Un turpinam doties ceļā un sākot līdzi, kas notiks tālāk. Šis nav laiks? Man liekas, es iesāku ar to. Es vēlreiz reku spogulīti. Mēs filmējam ar GoPro. Un tas noteikti nav laiks. Paldies. 5 minūtes, 55 sekundes ir pagājušas, kopš esam uzsākuši mūsu braucienu. Un kāds sajūtas līdz šim? Nu, diezgan labas. Nu. Es gatavs spēlē? Nē. Es gatavs 2,5 stundas pavadīt ceļā? Arī nē. Cik tu esi gatavs? 2 minūtes. 2 minūtes? Jau esam nokavējuši, bet darīsim, ko varēsim. Ir pagājuši kāds 6 minūtes pie Ventspils olimpiskā centra. Apstādināsim kronometru un tad jau redzēsim, cik ilgi šim vīriņam tas būs prasījis. Kāds pašam domas? Zāju stundu 37 no Rīgas līdz Ventspilī. Lai izdodas mums. Esam ceļā un vīri iestiprinās. Nu, maizīts, jā, kā garšo. Paldies Gusto Beķerē, droši vairs mums sponsorē. Nu, un ko tu vēlies? Paldies Rimī, 25 cent nopir krosāru. Un tas ir dīls. Tā kā, jā, sponsoriem mēs vienmēr esam atvērti. Un jā, Wunderbaum Eglītes, lūdzu arī sponsoriet mūs. Zaļās. Tieši zaļās? Kāpēc zaļās ir labākās? Man garšo abo. Viņam patīk. Šito arī pīkstu uzliksim. Bet man personīgi mašīnā stāv melnā un tā ir mana mīļākā. Ieraksti komentārā. Black Magic? Ir... Nē. Kas bija? New Car? Nē, New Car nebija. Tas bija Zilā. Zilā nebija New Car? Zilā nebija. Melnā bija kokas. Kokas tur arī bija. Ieraksti komentārā. Kur ir tava mīļākā eglīte? Nu, saies! Nu! Sāgāj! Cik tu bija? Nu jā, jābrauc. Bet uz nulis mēs pa gājas lidojam. Vispār degvēls padēļš nulis. Nekāds konsumpšanas. Labi aptīt! Kapteiņ! Nu ko?
dukumiņš te patās. Jau esam garām būtībā. Ko tu teiksi par Latch Place? Nevaru neko pateikt. Ļoti labi! Katrā gadījumā turpinām braukt un nevaram sagaidīt to spēli, kad beidzot būsim klātienē, beidzot skatīsimies. Un basketbols ir foršs, bet foršs ir arī futbols, par kuru mēs nesen runājām šeit mašīnā. Un domājam, ka nākamajā sezonā varētu īstumā apmeklēt arī... Šajā. Šajā sezonā vēl tu gribi paspēt. Paspēt, viņi tikko sākās. Virslīgi sākās. Neko nezinu par futbolu. Bija futbola virslīga Latvijā. Zini tikai to, ka rekur novietot mašīna random vietā. Viņš viņi dara kartupeļus stādi. Lā, kartupeļus stādi, labi. Tāda skaista ainaviska vieta. Latvijas labi. Šeit man rītīgi asociēs ar Ventspili. Nu, braušanu uz Ventspili. Tas kalns. Man asociēs ar Jaunmoku pili, godīgi sakot. Jo tur viņi būs aiz kalna. Esmu tur bijis. Vienreiz uz koncertu, vienreiz pat palicis pa nakti. It kā saka, ka tur spokojas, bet man šiek tās muļķības. Bet vārds sakot uz futbolu, drīzumā tad mēs varētu aizdoties un paņemt arī jūs līdzi skatītājus. Tos visus piecus, kas mums skatās. Paldies, mamma! Varbūt aiz muguras redzams. Jā, tie ir netarferētie. Braukšanas ātrums. 123. 5 minutes later. Vārds sakot, nezinu, vai redzu, bet nekad nebrauciet ātri pie pūras skolas. Nekad neveiksies labi. Joprojām gaidām. Gaidām uz spoličiem aizmugurē. Nebrauciet ātri pie pūras skolas. Jā. Bet vispār mums nedaudz nosit gara stāvokšu šis. Bet varbūt Ventspilī. Dabūsim to atpakaļ. Bet nu, turies, vecuzē. Lūdzu, sāciet mums atbalstīt Patreonu. Jā. Nu ko, esam atpakaļ uz trases. Nu ļoti pieticīgi. Nu, kaut kā, kaut ko bišķi nobiedē, ne? Godīgi sākot, domāju, būs kādi, nu tā, cik tur varētu būt, tā paga, sanāk 30. Radars uzmanies. Tā, ne, nu, ne, paga 123, tas nozīmē 33 km stundā, nu es domāju, būs pārpas 100, tas sots. Beigās, 80 eiro, bet es visam tur piekrītu, viss baigi labi, tad būs beigās tikai 40, un paldies inspektoram Ziemelim. Par sadarbību! Par sadarbību! Un viņš novēlēja steigties lēnāk. Jā, šautots inspektoram kaut kur palika mums tālēs. Bet, nē, nu, jā, turpinam braukt. Šobrīd esam pūrē. Jā, Ventspils, mēs nākam. Dārgi, bet mēs nākam. A few moments later. Nu ko? Turpinām apcīt, nekāda mācība nav gūta un visiem garām kā stāvaši. Nu, iepriekšējie 123 tikko bišķi nobalēja, godīgi sako. Jā, brauc ir uzmanīgi. Ko tu domā par apstādināšanu, par policiju? Nu, es domāju, ka tas bija, nu, prāta darbs. No policistu puses? Jā, viņi iedeva maz sodiņu, vienkārši mācībai. Cik tu būtu devis sodi? Es būtu devis 13 eiro. Normatīvi, ja saktos, mums šeit nav tādas opcijas, bet... Ir viena naudas vienība. Un viena naudas vienība ir 5 eiro. Nu redz, bet 13. Varbūt viņš vienkārši zina vairāk par mums. Es zinu vairāk par jums. Es mācījos, man bija politika. Un man bija ļoti laba skolotāja. Tu gadījumā nemācījies arī policijas koledžā? Nē. Tur es nemācījos, bet varētu. Esmu labs policists. Man teica, ir armīnīgs, tāpēc es būšu labs policists. Tagad es būšu liels. Ko tu par to domā? Veiksmi, izdošanos, es esmu pār. Bet es tevi ķeršu. Uz ielām. Lūdzu, nē. Cik gados tev, prāt, cilvēks izaug? Ir liels. Nu, daži jau piedzimst liela. Man pat nav ko teikt. Es neesmu tas gadījums. Tātad, šī ir pazīstama, jā? Kā ātru pārnesumu kloķis, ja? Un šeit pie viņa, kā ilgu laiku, stāv sūdiņš.
Un kādu varētu domāt, ka tas no Klau Džemferi ņemts? Nē. Konsistence ir citādāk. Konsistence ir tāda, ka tā vienkārši ir nolobījusies krāsa. Patiesībā, kā jūs redzat, varbūt šeit Klau mašīna ir sarkanā krāsā. Klau. No kurienes tas ir? No manas mašīnas. Negaidījām. Bet no kuras vietas mašīna? No kapata. Kāpēc? Jo tur ir rūsa un krāsa lobās nost. Tu kolekcionē šos te krāsas? Jā, man iepriekšējā mašīna arī rūsēja un tur arī no krāsas man ir mājās. Ierakst komentārā otro komentāru. Kāds ir tavs hobijs brīvajā laikā? Un vēl te ir stilīga lieta. Un nē, tās nav slēpošanas brilles, bet tās ir saules brilles. Steidzamies lēni. Nu? Nu? Kuram labāk izskatās? Ieraksti trešo komentāru. Kur forši kāds uzrakstīt komentāru? Es domāju, viens no mums tagad. Viens no mums trijiem? Jā, nu, kuri arī skatīsies šo video? Varbūt mamma, jā. Mamma, jā. Jā, jā. Varbūt tev sieva. Jā, jā, man ir divas sievas. Es esmu musulmanis. Vai musulmaņi drīkst nesot šādas brilles? Drīkst, atļauts ir. Atļauts? Jā. Kur tas ir rakstīts? Es skatījos, nu, es mācījos politiku, un tad tur bija tā rakstīts vienā grāmatiņā, ko es lasīju par politiku. Vai tu atceries, kā sauc tu grāmatiņu? Politikas noslēpumi. Kā tu domā, vai eksistē tāda grāmata? Es domāju, ka jā. Man šeit viņas redzēs grāmatnīcā. Kurējā? Zvaigznē. Jā. Zvaigznē bija. Vesels divas. Divas bija palikušas pārdošanā? Jā. Divas. Skatlogos izliek to topu, viņi bija pirmajā vietā. Pirmajā vietā? Nē, otrajā. Jā, nu sajaus. Kas tu notiek? Otrajā vietā bija. Baigi labāk. Ok, tātad. Es esmu dzirdējis, ir žurnāls, ko ārsti tev nestāst, jā? Šis ir no tās sērijas? Nu, kaut kas līdzīgs. We'll be right back with you after these short commercials. Ļoti labs, iedrošinošs, pamācošs. Nu, kā jau noslēpums, kaut kas tāds ientriķējošs. Iesaka, tiešām. Ļoti labi. Nu, ko? Žagarkalns. Tas nozīmē tikai vienu. Ko tas nozīmē? Brausim slēpot. Negluži. Zaļā pietura tā ir. Esam jau tūpi Ventspilī un reka ieskriešu mežiņā uz brīdi. Vai ne? Nu? Noliet. Pietiks ar noliešanu šoreiz? Neies lācu meklēt. Labi, malcam mežā. Ho? Tātad šajā video arī būs konkursiņš. Mēs izlozēsim vienu laimīgo, kurš ir ierakstījis komentāru uz kādu no trim jautājumiem. Un balva būs krāsas gabaliņš no mana auto. Šis te, es domāju, ir tā vērts. Jūs varēsiet ierāmēt un iespējams arī sākt savu kolekciju. Vēgu no šeienes. Te mums vēl ir diezgan daudz vieta, tā kā rakstām būs vēl konkurs. Tā jau mašīna tīra un svaiga. Nu. Bišķi noķelējuši vienī tie knišļi, ne jau? Jā, vasara sākās, knišļi parādās, tas ir mīnuss vasarai. Nu ko, malcam uz Ventspili? Malcam! Esam Ventspili! Jā! Tikko riktīgi nospridzinājām ar vienu dziesmu. Pareizāk, sagot, stūrmens galvenais. Kā ir? Vai joprojām es mācījies no soda? Kā policis teica, steidzies lēnām. Es steidzos lēnām. Vai 160 var saukt par lēnām? Kāds sakars tu reāli kaut ko flētē? Es nesprotu, ko tu runā. Pieņemsim, ka es flētēju. Bet vai šajā gadījumā tu domāji, ka policis vienkārši liek tev salīdzināt vārdu lēnām?
Nu, būtībā, ka tu vienkārši paņem vārdu lēnām un salīdzini ar formulu. Es godīgi savot nezinu, ko viņš teica. Viņš bija ļoti laipns, paldies. Reku, smaidīgs, smaidiņš. Es visu ievēroju. Viņš visu ievēro. Jūs man te kaut reāli viņi jums makarons karina uz ausīm. Pilnīgs bezpriģels. Nav man makaronu, līdz ar to neko nevar karināt. Kā tu domā, viņš mācījās no kļūdām? Es domāju, ka jā. Tāpēc arī viņš brauc uz 160, nevis 180. Jā, tieši tā. Tā kā čals mācis to kļūt. Es esmu skolotājs. Es nevaru lamāties, es nevaru pārsniegt ātrumu, es nevaru lietot alkoholu, es nevaru smēķēt. Tā kā es esmu skolotājs. Oji. Mēs atpakaļ netiksim uz Rīgu. Ar vienu jau tuvojamies, Omskiem centram. Ieskrienamies, skrienam! Nekas, ka tas tilts ceļā. Oi, nu ko, tiltiņš ir pacēlies. Esam jau Ventspilī kādu brīdi, reku riteņbraucēji arī šeit. Reku Rūpnīca zona joprojām. Nu, kāda pirmie iespēja par Ventspilī? Kā tev? Pirmo reizi mūžā es esmu Ventspilī, kad paceļās tilts. Wow. Es pirmo reizi mūžā redzu, ka paceļās tilts. Vispār? Vispār. Es arī. Es gan ne. Kā tev iespēja par Ventspilī? Diezgan labs iespējas. Sen neesmu bijis, tāpēc man tiešām ļoti gribējās. Cik gados tu biji pēdējo reizi? Cik man bija gadi? Cik tev bija gadi? Man bija kaut kādā 16. Man 21, tāpēc tas nebija tik sen. Sanāk, 5 gadi ir starpā. Jā, varētu tā būt, vai 4. Kādi ir bijuši tev pēdējo 4-5 gadi? Ļoti interesanti. Pie tā arī paliksim šobrīd. Kādi ir bijuši tev pēdējo 4 gadi? Saspringti. Bet reāli, tā kā, zini, tā kā man tāds cilvēks, ka es pie dzelzceļa, es neredzu... Tagad tu esi pie dzelzceļa un ir sarkanais, tu neredzi vilcienu. Un es reāli neredzu tiltu un, fū, es neredzu kuģi. Un neredzu tiltu! Un es nezinu, vai mēs vispār paspēsim uz to spēli. Bet nu par laimi mēs atbraucām tik ātri. Tā kā nereāli ātri. Bet vēl cik ātri, to jūs uzzināsiet, jo vēl laiks ir. Jo laiks ir. Nu, mēs vēl neesam līdz galam, tāpēc mēs jums neteiksim, cik mēs ātri. Mēs piespiedīsim to hronometru, lai viņš apstājas. Jā. Bet vārds sakot, tilts ir uztaisījis būtībā taisnu leņķi. Ejam nomerīt? Tev ir transporta iersleņķi. Atpārēs tev trīs tūrs? Ir, man ir. Ir, iedos, iedod. Ej tu līd. Nu? Da. Jā, mums apčekarē. Mums apčekarē. Paša čomiņš! Kas te vēl būs? Kas te vēl būs? Kādēļ es pacēlu vispār kameru, lūdzu Rimi Basic sponsorīt? Piebraucām nedaudz tuvāk tiltam. Pēkšņi priekšē izdomāju, ka drīkst piebraukt tuvāk. Bet te brauc vienkārši kuģis. Nezinu, vai redz nosaukumu, vai redz pašu kuģi gan labi. Bet vārdu sakot, Lēdija Kristīna. Tā ir rakstīts uz kuģa. Viņš brauc kaut kur te padās. Nu viņa, es atvainojos Kristīna. Un. Visur tās margas priekšā. Bet vārdu sakot, laikam uz turienu. Viņā kraus skaidrs iekšā. Tā mēs domājam. Bet tās kuģis brauc. Pēl tik lēni. Iet, kuģis iet. Kuģis iet? Kuģis iet. Roli, ko kuģis dara? Kuģis brauc. Jo ir vecā spēle. Čeļ, saliekam rokas. Šo varat spēlēt mājās. Kuģis brauc pa jūru, kuģim nokrīt krāsā. Kādu krāsu vēlies tu? Trāpi uz manēju. Tad es saku violetu. V-I-O-L-E-T-U. Tora! Kāds sākars kuģis iet? Nē, šajā spēlē. Nē. Kuģis brauc pa jūru. Tas ir pareizais. Kuģis iet jūrā. Neviens nesaka, kuģis brauc jūrā. Kuģis iet jūrā. Vispār, mēs tikko spēlējam tā, ka kuģis būtu violets, bet reāli kuģis ir oranžs. Šis, kā mēs te runājām, atgādina aviokompāniju EasyJet. Sponsorējiet, lai mēs arī varam aiziet uz Premjera līgas spēli un vēl sazinu, kur... Tas vienīgi, nu arī futbols. Nu labi. Uz Eirolīgas spēli. Uz Eirolīgas, uz Virslīgas, uz Čempionu līgas, Premjera līgas. Var tev gribam uz līgu. Dodies mums līgu! Plānu dodies līgu. Jā. Mums pārējiem nevajag. Šim te jaunietim, kuram
bārdu iznomājiet paši, ir jau ir divas sievas, man nav sievas, tāpēc dodiet man līgu. Man ir līgava, līdz ar to man arī nevajag sievu, man būs. Pavisam drīz, bet Kristīne, mēģina te lēnā garā pabraukt mums garām. Un tur ir vēl viens kuģis aizbuguris. Nu tikai nē. Mini. Tikai Vi, mini. Viņš vismaz ātrāk iet. Palaid, palaid. To puķīti pa dambi. Vai Kristīne. Vai Kristīne. Jā, būtu pa dambi braukus. Eurku kapteins skatās. Kapteins? Jā, reku, viņš tur iegāja iekšā. Kāds viņam varētu būt vārds? Man tikai viens nāk prātā. Krista? Tu teici Krista? Krista sievietes vārds! Pagaid, kurš teica, ka kuģa kapteinis nevar būt sieviete? Mēs redzējām, kuģa kapteinis bija vīrietis. Ja vien tur nav problēmas ar kaut kādām... Tur ir problēma! Kurām indukcijā. Tur ir problēma. No, kāpēc Krista? Tur ir autopilots. Autopilots. Viņa vārds ir autopilots. Re, kur ir Krista? Re, viņi tur var redzēt. Es nezinu, vai kamerā arī var redzēt. Nu, kā tad sauc? Kāds vārds tev nāca prātā? Reinis. Reinis? Jā. Ah, kapteins Reinis? Jā, tieši tā. Kapteinis Reinis! Kapteinis Reinis! Sapni kapteinis Reinis! Palaid! Sopi! Palaid, uķītī pa dambi! Jā, mēģinu paspēt uz spēli. Cik mums ir laiks? 40 minūtes. Vēl 40 minūtes. Nu ko, draugi, esam Rimčkā. Čels ieķēra ragavas. Rozā. Jo tikai tāpēc, ka bija atlaide. Ir pavasaris. Nu ko? Cienījamie draugi, skatītāji. Ta-ta-ra! Tur redzam basketbola bumbu. Kas var nozīmēt tikai vienu. Mēs esam apstājušies un laiks ir nofiksēts. Stunda 15, 34 sekundes, 6-1, 100. Aplaušam vīram. Viņš izdarīja neiespējamo. Jā, mēs pabijām Rimī, toaletē, vēl vienā Rimī. Mūs apturē policija. Apturē policija. Izrakstīja sodu. Izrakstīja sodu. Viss bija iespējams stundā 15 minūtes. Vienkārši jāatrod pareizais šofers, vai ne? Kurš zina īsāko ceļus? Pareiz? Tieši tā. Tieši tā. Nu ko? Stadions, neīstais sporta veids, bet jā, tur lūk. Kalmā jūs jau varat redzēt, ir lielā. Arēna, hale, sauciet kā gribat, centrs, Omskis. Tomēr nevarat saukt kā gribat. Sauc tā kā ir jāsauc. Iesim iekšā un skatīsimies. Ejam! Jā, partijs! Tāpēc dodiet man līgu. Šīs nav veigas, mēs iznācām puslaika ārā. Šīs nav nekādas veigas, šis ir tikai sākums, jā? Ir tāds dzirds kaut kādi. Jā, ir. Vārdu sakot, tu vēl pastāsti pirmais puslaiks.
Epiko, epiko. Kāpēc? Daudz interesantāk nekā bija Rīgā pirmā fināla spēle. Nu, nav tāda asuma, bet tie sāksies drīz, jo mums nobrauks tulīt. Reāls jūcīņa Ventspilī plusiņš, bet to jūs zinat. Jūs jau zinat, kā spēle noslēgusies atšķirībā no mums. Nereāli laba atmosfēra, visi fāno, bļauj. Un ritīgi tas pūls vēl iekšā. Man ļoti patīk, kā no Ventspils komandas Tomas met trīņus. Un viņa saspēle baigi foršā. Būtībā bišķi izkustinam kājas un gaidam otro puslaiku, vai ne, Rol? Jā! Yeah! Agrīt stāvā! Tas emocija atšķirības! Vai labāk tas meidens? Stāvā grīt! Sekundes 4 punktu pārsvars. Basketbola klubā Ventspils. Šādā. Nu veči, karsti, ne? Nu, bija baigi labi. Karsti. Sasprint. Plāviņi. Balss vēl ir? Nu, Big Parnos nebūs. Piecēl visu publiku kājās. Tās bija jaudīgi. Nu, emocijas, nereāls. Es domāju, mašīnā vēl nedaudz vairāk parunāsim, pastāstīsim, kā bija. Un šobrīd plēnām soļojam, vēl jātiek uz Rīgu. Nav neosas, kur jāiet. Ej nu tur! Atpakaļ ejam! Ak, mēs rīdzinām! Kosta! Man pīkas mētā! Reku, Ventspilī vēl sniegs! Labi! Ok, hal! Es slidīšu cauri! Aiziet! Aiziet! Viņš piepilda manu sirdi, ir sports! Man ir liels sirds pret sportu! Lien cauri! Liela mīlestība! Lien cauri! Lien cauri! Aiziet! Nē, esmu rēsins! Viņam tik ļoti balss jau ieciet! Kas tu? Tā ir koncerts zāle! Elba smuk! Pasies reku, tur vēl tāds pārķis! Tur ir mego! 24 mega! Nošņiks! Mūzikas skola! Vietējais! Nu ko? Joprojām ejam uz mašīnu! Aizgājam pilnīgos neceļos! Reku govs! Ticiet vai nē, bet pēc 20 minūšu pasteigas mēs atradām šīs.
Yes. Nu ko, sēžamies iekšā un tipojām. Nu, Rola, pastāsti, kur mēs esam? Mēs esam kaut kur Ventspilī pie jūras. Un tagad mums uzdevums ir kāpt augšā šajā kāpā. Tur ir normāli kāpiņi. Vai pārējā! Aiziet moģi! Citu variantu nav. Nu, es teiktu, viņi ir diezgan stāva. Tā kā tas tilts, ko mēs iepriekš redzējām. Droši vien kamerā grūtāk pateikt, bet īstumā var bišķi pateikt. Ir diezgan... Nu, aiziet, aiziet viņi! Bišķi jāiefilmē. Labi, es vai prom. Diemžēl nekur neaizbēg, viņi man liek skriet augšā. Nu tā. Ej, tu no man. Es tā. Reāl pēkšu kaut kur kalna augšā esam. Kā tavu kurpēs vienaši pilns? Neskriet. Moliņu redz, uz kuras ir govs. Slavenā Ventspils govs. Kura? Nu viena no slavenajā. Kurze? Tur, uz māliņu. Interesants fakts. 100 metri no dienvidu māla peldēties ir aizliegts. Nu, nav mūsu it kā prātā, bet mēs gribējām tur augšā tikt. Bet, lai tiktu, ir jāpārvar šķērsi. Ko? Pirmais mēģina. Tie pilnīgākie mēli. Mēs esam nonākuši pie masīvās gotiņas, kas būtībā visu Ventspili ar pienu var apgādāt. Tas tās dzirdēja. Skaists, skaisti jau esam tāds vakariņš. Romantiski tā. Romantiski trietā. Mīlestības pilni. Es neļauju izbaudīt! Es neļauju izbaudīt mīlestību! Ventspils! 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 Vai autobus pie halas palika! Tu ej kaut kur tur uzkā! Spēle bija tiešām... Nu... Cepurnos. Es tiešām negaidīju, ka Latvijā šitādas emocijas var dabūt vēl no basketbola. Godīgi sakot. Ogre var visu. Viens ir ogre. Šis vīriņš ir ogres. Otrs ir Latvijas kausa Ventspilī. Latvijas kausa Ventspilī. Fināls. Latvijas kausa fināls Ventspilī. Līdz pat pēdējiem mirkļiem saspringti interesanta spēle. Tas, ko mēs varam rekomendēt, ir vērts braukt uz basketbolu arī Latvijā. Piekrīt. Viennozīmīgi, jo īpaši reģionos. Reģionos. Arī... Tikko bija Rāmirēnta Nacionālās basketbola līgas fināls Jēkabpils pret Jelgavu. Jelgava izcīnīja uzvaru. Svētki Jelgavā. Kas ir būtībā Latvijas basketbola līgas, nu tā kā otrā divīzija varētu teikt. Jā, bet nabadzīgā, Nu jā. Neteiksim, ka pirmā divīzija ir īpaši bagātāk, ņemot vērā, ka finālā nestrādā tablo. Jā, finālā. Ventspilī divi milzīgi tablo arēnā. Neviens nestrādā. Skatījāmies uz mazu tablo, jūs arī redzējāt, kur rakstīts vienkārši home un guest. Sērijā 1-1 šobrīd. Iespējams, kad video ir izlaists, ir jau mainījusies šī situācija sērijā. Iespēja izbaudīt Ventspilī derbiju atbalstītājiem šo mirkli. Nu, fantastiski emocijas un... Braucam uz reģioniem, kur ir patiesas emocijas. Tā var būt ogre. Jā, ogre. Vai ne? Un tā var būt tikpat labi Ventspils vai jums tuvākā vieta, bet nu... Tā arī var būt Rīga! Tā var būt Rīga, bet mēs iepriekš runājam, kad... Tur vēl ir jāpiestrādā pie tās atmosfēras. Tas var būt ogreiz gals. Ogreiz gals. Tur vajag komandu, ne? Tur vajag. Tāpēc, attiecīgi, tie, kuri spēlē basketbolu vai futbolu vai jebko citu, braucam uz ogreiz galu. Uztaisam komandu, rakstam komentāru, uz kuri grib. Komentārs. Jā, un liežam ogreiz galā normālu tīmu.
Tātad jūs dzirdējāt pirmie, šo mēs arī ar klauniem vienu dzirdējām, bet varbūt tiekamies ogres galā, varbūt ne. Titanika kadru, Titanika kadru. Every night in my dreams. Todamies apakaļ. Paldies Ventspilī. Paldies Ventspilī. Dodamies lēnām atpakaļ, iebrauksim vēl staķikā, pārsties kā Egalīte, lido, baigais vējš šajā Ventspilī. Eku, nobeigsim ar skaistu kuģa portretu. Ir galvenais, vienmēr un visur. Kā viņš kaut ko redz, es nesaprotu. Many hours later. Iespējams pēdējie kadri. Viena no. Bet katrā ziņā pēdējie kadri esot rietā. Jo pulkstens ir būtībā bez četrām divi naktī. Mēs beidzot esam pie šī vīriņa, ja viņu redz. Es nezinu, tu vispār kaut mēs esam ogrē, un mēs viņu laidīsim mājās čučēt pie sievas. Man ir divas sievas. Mums vēl ir ceļš līdz Rīgai, un tad tev vēl ir ceļš. Prav no Rīgas. Bet kā jūties? Labi. Pa kur tu dzīvo? Es dzīvoju sunīšus. Vai? Paldies, ka biji kopā ar mums, un mēs ceram nokrit veiksmīgi mājās, jo dzīvnieki ir vienkārši nemaņā. Mēs esam saskatījuši 7 dažādas dzīvniekus, kas ir mēģinājuši apdraudēt mūsu drošību. Viens no tiem bija putnis. Sīksvārnis. Viņš saka sīksvārnis. Es saku, tas bija parasts putnis. Vārna. Viņš saka vārna. Es vienbolis. Mēs nezinām, bet katrā gadījumā sargiet sevi, sargiet savus mīļos un tiekamies jau nākamajā epizodē. Sponsorējiet mūs. Mums būs jauni krekli drīz un džemperi un mūsu merč. Atā! Atā! Atā!